Labdienā! Šis video būs par plāna sastādīšanu priekš drona. Tā ir tāda iespēja, ka drons var veikt lidojumu pēc iepriekš sastādīta plāna. Tādu lidojumu drons var veikt bez pilota līdzdalības. Un pat arī tādos gadījumos, ja tiek zaudēts signāls starp dronu un tālvadības pulti. Tā, ko man vajadzēs? Man vajadzēs šādu te dronu. Tas ir Mavic 3. Tādu vajadzēs šitādu pulti. RC N1. Vecā pults. Kāpēc vecā? To vēlāk izstāstīšu. Tādu vajadzēs šitādu vadiņu. Šis vadiņš savieno šo pulti ar planšetnieku. Un ko vēl vajadzēs, tas nav obligāti, bet tas būs vēl viens drons, Avata 2. Es ar to mazo droniņu sekošu līdzi. Asistents, ja nu kas, slēdzu pulti klāt pie planšetes. Tad ieslēdzu šo dronu. Te jau atvērās programma. Jāizvēlas drons ar kādu es lidošu. Mavic 3 Classic. Ok. Ieslēdzu satelītu skatu. Tā, pievienoju jaunu punktu. Lai viņš lido līdz šajienai. Tad līdz šajienai, tad tur, tad tur, tad šeit. Tā, next. Tā, uzliksim, lai lido bišķiņ ātrāk. 6 metru sekundē. End of flight, return to home. Continue, continue. Un go. Un es uzreiz atslēdzu pulti. Var redzēt, RC not connected. Tā, nu es jau dzirdu, ka viņš tuvojās, tas otrs drons. Tā, arī viņš atlidoja. Es nezinu, ko viņš tur grib darīt. Nu, viņš karājās gaisā. Jāieslēdz pults. Landing. Uj, kāds landing. Kāds landing. Tā, vadību es atjaunoju. Jānosēdinu tas otrs drons. Waypoints. Jā, šī feature saucas Waypoints. Nu un tagad neliela atkāpe, kāpēc tieši šī pults? Un kas tā tāda pa pulti? Nu šitā ir vecā pults. Es jau viņu gribēju pārdot. Viņa ir vecā pults. Jaunās pultis izskatās šitā.
Jaunās pūtis ir ar ekrānu. Ar ekrānu. Vecai pultī vienmēr vajadzēja šito izvilkt ārā un te lika telefonu iekšā. Ar vadu saslēdz to telefonu un nu, ļoti neērti. Šitā nu, ļoti ērta pultis, viss uzreiz ekrānā redzams. Bet Waypoints plāna sastādīšana, kā jau redzējāt, ir tāda smalka padarīšana. Un labāk, lai ir lielāks ekrāns, kur tu visu smuki var redzēt kārti, kur atrodas koki un tā tālāk, visas opcijas. Nekā šitādā mazā ekrānā. Nu, tur knapi kaut ko var saskatīt. Un starp citu vēl jāpiebilst. Šī programma ir DJI Fly saucas. Ja šai programmai uzlikt pēdējo versiju, tad nebūs iespējas izvēlēties tādu opciju, ka signāla pazušanas gadījumā drons turpina maršrutu. Tāpēc šeit ir vecāka versija. Te versija ir 1.10. Sākot no 1.11, tāda opcija ir izņemta. Un izņemta saistībā ar Eiropas Savienības regulām. Jo pēc noteikumiem dronu drīkst vadīt tikai tad, ja dronu var vizuāli novērot. Nu, skaidrs ir tas, ja dronu nevar vizuāli novērot, tad tas nozīmē, ka pazudīs signāls. Un ja drons turpinās lidojumu, tad noteikums tiek pārkāpts. Moto Drone and Adventure. Moto Drone.